Jau no vasaras Valmierā darbojas uzņēmums Tava sporta zāle, kas patiešām mudina ikvienu būt aktīvākiem. Tie piedāvā arī iegādāties trenažierus, lai šī sportošana būtu pieejamāka arī mājās. Tad nākamais stāsts mums ved pie viņiem. Uzņēmuma Tava sporta zāle vadītājs Rihards Zelta pastāsta, kā tad radās doma par šādu uzņēmumu izveidošanu. Sporta jomā darbojos vairāk kā 10 gadus, un esmu ieņēmis dažādas amatus un tās darbības jomas, un tie piegājieni par un ap sportu ir bijuši dažādi. Tātad visiem ir skaidrs un prieks, ka tā tēma ir aktuāla par to, ka ir jābūt fiziski aktīviem un ir jāpiedomā pie aktīvas ikdienas, un to visu saliekot kopā ar to mūsdienu ļoti aktīvo aizņemto dzīvesveidu, kas visiem pieaugušiem ir, kad ir maz laika un negribās tērēt vēl laiku un citus resursus ceļā un tā tālāk. Kad mazināt attaisnojumus tam, tad paliek arvien aktuālāk arī Latvijā aprīkot mājas ar sporta aprīkojumu, lai sports tev būtu pieejams 24/7, jebkurā dienā, jebkurā diennakts laikā. Visas idejas saliekot kopā, Rihards ir statījis uzņēmējdarbības atbalsta programmā Zīle. Es teiktu, pat pārliecināšana nav tas lielākais izaicinājums. Galvenais laikam būtu šajā visā informācijas daudzumā, kas ir visā pasaulē, pastāstīt, ka mēs esam un parādīt to, ko mēs darām, likt par sevi zināt. Ierasts, ka cilvēki parasti jauno gadu sāk ar apņemšanos, piemēram, iet sportot. Bet šī ir vēl viena lieliska iespēja, kā ienest sportu savā ikdienā. Tiem, kuri nevēlas būt starp tiem daudzajiem cilvēkiem, kuri viens otram stāv aiz muguras un gaida uz trenažieriem un grupu treniņos paliek aiz strīpas, tad nav nemaz tik daudz jāiegulda resursi, lai izveidot mājās sporta zonu. Galvenais atkal gribētu teikt, ir zināt, ko darīt un vienkārši darīt. Ar savu pieredzi Rihards iesaka arī līdz cilvēkiem, kuriem ir doma par savu biznesu, nebaidīties un piedalīties atbalsta programmā Zīle. Noteikti darīt, ja ir ideja to kārtīgi apsmadzeņot, pārunāt arī ar tuvākajiem cilvēkiem un cilvēki, kas varbūt ir uzņēmējdarbībā zinošāki, pārunāt ar viņiem tos jautājumus, lai saprastu varbūt tos potenciālos riskus vai vājās vietas. Zīles atbalsta programmā ir ļoti liels atbalsts jūtams no pašu programmas organizētājiem, kur arī var jau pirms iesniegšanas pakonsultēties un saņemt jau kaut kādu atgriezenisko saiti un saprast arī no viņa skatu punktu, vai tas ir labi vai slikti, kas pie kā jāpiestrādā. Bet es teiktu, ka ir jāmāk pareizi noformulēt savas domas, jāmāk to visu uzlikt uz papīra un arī jāmāk ir pašam jau sākotnēji aprēķināt izmaksas ieguldījums pret potenciāliem ieņēmumiem. Ieteikums arī cilvēkiem, būvējot savu nākotnes mājokli, vajadzētu atvēlēt telpas, kur izveidot nelielu sporta zāli mājas apstākļos.